Mans šodienas stāsts būs par tiltiem pār Dubnas upi. Dubna varbūt nav pati zināmākā Latvijas upe, bet toties lepojas ar trim dzelzceļa tiltiem. Nu, divi no tiem joprojām tiek aktīvi izmantoti. Un manais muguras ir vairāk kā 100 metrus garais tilts pār Dubnu Līvānos. Faktiski šim tiltam varētu būt jau 160 gadi, jo tieši pirms 160 gadiem atklāja vilcienu kustību par Rīgas Daugavpils dzelzceļu, bet, protams, ir pagājis labs laiks kopš tā brīža, un arī divi pasaules kari ir šķērsojuši Latvijas teritoriju, tāpēc aiz manis redzamais tilts nav tāds, kāds tas bija pirms 160 gadiem, kad faktiski sastāvēja no piecām daļām, diviem maziem mūra tiltiņiem pa malām un trim laidumiem pa vidu. Šim jau ir četri laidumi un tikai divi krasta balsti. Bet neskatoties to, ka šis ir iespaidīgākais, šis nav vecākais tilts pār Dubnu. Nu, arī nebūtu bijis vecākais, ja būtu saglabājies. Arī uz Pēterburgas Varšavas dzelzceļa iecirknī Rēzekni Daugavpils ir viens dzelzceļa tilts pār Dubnu. Un tam būtu jābūt vēl vecākam, bet arī tas, protams, nav izturējis laika pārbaudi. Kaut gan ir krieti mazāks, bet arī bijis divu karojošo pušu intereses objekts tādā ziņā, ka ticis spridzināts un atjaunots un atkal spridzināts un atkal atjaunots. Tas tilts atrodas pie Višķu dzelzceļa stacijas, bet par trešo dzelzceļa tiltu pār Dubnu varbūt informācijas ir vismazāk un daudzi noteikti tādu nemaz nezinu, jo tas ir saistīts ar Šaursliežu dzelzceļu. Nu, šajā apvido Šaursliežu dzelzceļš faktiski ir viens, līdz mūsdienām arī saglabājies, un tas ir saistīts ar kūdras rūpniecību, jo 1933. Gadā Līvānos tika nodibināta Līvānu kūdras fabrika, sākumā kūdri iegūstot turpat Līvānu tūmā, pēc tam attīstot Pētermuižas purvu un pašās beigās, nu, nosacīt beigās 20. Gadsimta 60. Gados, kūdras iegūta tika pārcelt uz Krebeļa purvu, un līdz ar to radās nepieciešamība arī tur šķērsot Dubnas upi un uzbūvēt jaunu, nu, tātad tas ir pats jaunākais dzelzceļa tiltu, dzelzbetona konstrukcijā ar trim laidumiem, kas Šaursliežu dzelzceļos ir diezgan liels retums. Nu, bet visi trīs tilti šobrīd vēl joprojām ir, un pa diviem notiek vilcienu kustība regulāri, trešais, nu, kāds nu ir, tāds nu ir. Thank you.